Tā. Šodien mēs runāsim par ļoti svarīgu tēmu, kas man liekas ļoti svarīga. Man tas ļoti svarīgi. Un es ticu, ka arī jums ļoti svarīgi. Un šo tēmu es nosaucu ticība un kā to veidot. Kā veidot ticību. Es gribu padalīties ar jums ar kaut ko ļoti svarīgu. Jo Bībele saka, ka bez ticības mēs Dievam nevaram patikt. Pareiz? Jo tiem, kas pie Dieva griežas, nākas ticēt, ka viņš ir, un ka viņš tiem, kas viņu meklē, atmaksā. Ebrejiem 11.6 rakstīt. Ziniet, ka evaņģēlijā pats pieprasītākais, dārgākais priekš Dieva ir, kas ir pats pieprasītākais un dārgākais? Tā bija ticība. Tā ir ticība. Ticība ir ļoti svarīga. Kad Jēzus dziedināja slimos, ko viņš teica? Viņš teica, vai tu tici? Un tikai tad, kad viņš teica, jā, es ticu, tikai tad viņš dziedināja. Viņš skatījās uz cilvēku, tic, tur ir tā Bībelē. Protams, ir tā, jā. Jā, viņš jautā, vai tu tici? Tie cilvēki atbildēja, es ticu, tikai tad viņš viņu dziedināja. Ticība ir ļoti svarīga. Un ja tev būs ticība, tev dzīvē nebūs nekas neiespējams. Jo dzīvais Dievs saka, Marka 9.23 rakstīts, tas visu spēja, kas tic. Ja tu ticies, tu visu spējas. Tici, un tu visu spējas. Cindī pagriezies pēc dēļu un saka, un tu pagriezies pēc dēļu un saki viņai, tev jābūt cilvēkam, kas tic. Tev jābūt cilvēkam, kas tic, dzīve brīnišķīgi, slavu Dievam. Un pagriezis otru pusi un saka, tev ir vajadzīga ticība. Jums vajadzīga ticība, priecājieties, dzīve brīnišķīgi, jums vajadzīga ticība. Un es ticu, ka ticība var pilnībā izmainīt mūsu dzīvi. Mums jāapzinās tas, ka ticība var izmainīt pilnībā mūsu dzīvi. Jo pārmaiņas mūsu dzīvē ir atkarīgs no mūsu ticības. Ticības, kas ir mūsu sirdī. Sirdī. Tu jau arī, ka nāc pie Jēzus, tu ticēji, pareizi? Protams. Tu griezies pie Jēzus, tu... Protams, jā. Jo no sirds ticība panākam pestīšanu. Jā. Ja tu tici, ar mūti apliecinu, sirdī tici. Jā. Ja tu netici, tad tev tā apliecināšana neko nedod. Tev ir jātic un jāapliecina. Un tad tu tiks izglābts. Vai ticība? Ticība. Viss ir saistīts ar ticību. Kas ir tavā sirdī? Bet izjaukt ticību nav grūti, pareizi? Nav grūti. Jo daudz cilvēku krīt ticības, ne ir ticības. Jo, kad mēs kaut ko nepareizi izdarām dzīvē bieži vien, tad tā situācija mūs salauž. Un ja mums tā situācija salauž mūsu sirdi, tas rada mūsu vilšanos, zaudējumu sajūtas, un mēs varam pazaudēt arī ticību, saprot, ticību. Ticība var pazaudēt arī. Jo, un es šodien gribu runāt par tādu ticību, par to ticību, ko mums jāizveido no iekšpuses sevī. Jo īstenībā ticība, kā es saprotu, iekšpusē sevi ir jāveido ticība. Lai viņi tev nostiprinās tev vairāk. Svarīgs, lai tev ticība būtu un viņi tevī nostiprinātos. Jo, kad tev ir ticība, tad arī atnāk Dieva izpausme tavā dzīvē. Un Dievs manifestējās. Viņš tev piepilda spēku, viņš tev svaida. Ir reizēm tā, ka Dievu klātbūtnē pat kājas nevar nostāvēt. Pareizi? Jā. Kad Dievu godīgi nonāk. Jo Dievs jau tev dod ticību. Kad tu atver sirdi Dievam, tad viņš tev piepilda šo ticību. Un viņš aizskar tevi. Es agrāk domāju, kāpēc tiem bērniem, kas tur iznāk priekšā uz aizlūkšanas, ka viņiem uzliek rukas, viņi nekrīt, viņiem Dievs viņus nepieskarās, jo viņiem nav ticībā. Tiem cilvēkiem Dievs pieskarās, kad kam ir ticība, saprot? Jo viņam Dievam ir vajadzīga tava ticība. Ja tev nav ticība, tad Dievs spēks nu, neizpaužas tevī. Tā izpausmes nav tevī tad. Jo tava tas izpausmes lielums ir atkarīgs no tavas ticības lieluma. Jo tev būs lielāka ticība. Jo Dievs spēcīgāk uz tevīm darbosies. Viņš spēcīgāk tev aizskārs un spēcīgāk tev tā godība nonāks par tevīm. Jo Dievs visur meklē tavu ticību. Viņš,
Visā Bībelē, skaties, visā evaņģēlijā, visur, skaties, Dievs prasa ticību, ticību. Bez ticības Dievam nevar patikt. Nevar. Cik liela mūsu ticība, tik liels svaidījums būs tavā dzīvē. Tik liels Dieva spēks būs tavā dzīvē. Cik liela tava ticība. Ja tev būs maza ticība, maziņa ticība, drusiņa ticība, tad arī tā izpausme būs maziņa. A ja ticība būs liela, tad būs tā izpausme liela. Es šorīt, piemēram, lūdzu Dievu, ja? No rīta, Ecelus lūdzu. Un Dieva godība nonāca tā, ka man māte visu te, tev elektrība te gāja. Es aigāju, pa galvu gāja, tev elektrība, es pilnīgi piedzīvi reāli Dievu. Reāli ar jūtām, fiziski piedzīvi ar Dievu. Pat krājās tev arī gadīt nostāvēt Dievu klātbūtnē. Ritīgi Dievs, viņš, ja tev ticība, viņš tev svaida ar to spēku savu, ar spēku. Un ja tev būs vāja ticība, tev būs arī vāja finansālā labklāja, piemēram. Un tev būs vāja veselība. Ja tev būs stipra ticība, tev būs stipra veselība. Un būs arī finansālā labklāja lielāka. Jo Dievs visu vairo un dod ticībā visu. Ticībā. Jo ja tev ir maza ticība, Dievs nevar izpausties tavās dzīves apstākļos. Dzirdat? Ja tev ir maza ticība, viņš nevar izpausties tavā dzīves apstākļus. Viņam nav kanāls, ar kuriem viņš var darboties. Kad tev ir liela ticība, tas ir tas kanāls, ar ko Dievs darbojas, saproti? Kanāls. Ja tev ir maza ticība, tad viss tas dzīves apstākļus, arī viss mazas lietas notiek, nekas nenotiek liels tāds. Un bieži vien, ja tev ir maza ticība, cilvēks bieži vien pārstāj ticēt. Zin, kāpēc daudz cilvēku aiziet no Dieva? Viņiem ir maza ticība. Vāja ticība. Ja tev ir liela ticība, tu neaizies no Dieva. Pareizi. Ja tev būs liela ticība, ja tu savu ticību būs vairos, ja tu būs piepildījis ar Dievu godību, Dievu, tad tu nekad no Dieva neaizies. Aiziet tie cilvēki, kam ir vāja ticība, kam ir tu svangaši. Zini, ka bieži vien pašā sākumā, kad cilvēks atnāk pie Dieva, viņam kaut kāds grūtības, sakas kaut kāds problēmas, viņam vēl ticība ir vāja, un viņš pie pirmām grūtībām pamēr Dievu un aiziet prom no draudzes no Dievu. Tāpēc, ka vēl nav nostiprinājis ticības, nav ticība izaugus viņām. Un viņš, tas cilvēks sāk kļūt neusticīgs Dievam un pazaudē uzticību Dievam. Un sāk atturēties no Dieva, attālināties no Dieva, iesturēt distanci un sāk paļauties tikai uz sevi. Nav dzirdēts, ka cilvēki kam ir vāja ticība, viņi saka, es tik varu, es varu. Viņi vairs nepaļaujas uz Dievu, bet viņi uz sevi sāk paļauties. Ne? Ir kā jau forši, sevi tu paļaujas, bet īstenībā Dievs jau grib, lai tu uz viņu paļaujas daudzās dzīves situācijas. Un mēs nespējam visu. Cilvēks jau visu nespēja. Jā, viņš daudz ko spēja, bet visu viņš nespēja. Piemēram, ir slimības, ko viņš nevar tikt dziedināt cilvēks. Ja viņš nepaļausies uz Dievu, ka Dievs tikai var to cilvēku dziedināt. Cilvēks var iet pie vislabākajiem ārstiem un netiek dziedināts, jo, ja viņš nepaļausies uz Dievu, un, jo visu nespēja. Cilvēks visu nespēja. Visu nespēja. Ir lietas, ko viņš spēja pats izdarīt, bet ir lietas, ko viņš nespēja. Un tad atliek tikai paļauties uz Dievu. Un vajag ticību. Vajag ticību. Jo Dievs var cilvēkam dot naudu, saprot? Dievs var dot cilvēkam veselību, Dievs var dot cilvēkam labu ģimeni, Dievs var dot cilvēkam veiksmīgu biznesu, Dievs var dot cilvēkam veiksmīgu kalpošanu. Un tā ir taisnība. Tas viss atnāk ne no cilvēku spējām, bet no spējām, kas ir iekšēji garā. No spējām attīstīt, un, kas attīst un ceļ ticību. Kad tev celsies ticība, tev būs neiedomājamākās lietas iespējams, saprot? Tu pat neatver, ko tu var sasniegt dzīvē, kas tev būs iespējams. Ja tu iekšpusē cels ticību, un šodien es jums izstāstīšu, kā var celt ticību. Tā mēs visi runājam forši, bet kā var celt ticību, es jums izstāstīšu. Un celt ticību, tas ir reāli. Un celt ticību var katrs no jums. Tie, kas klausās internetā, un jūs varat katrs celt ticību. Un es jums pateikšu, kā to izdarīt. Jo, kad tu cels ticību, tu iegūsi jaunu likteni dzīvē. Tu iegūsi jaunu dzīvi. Un tev viss tas neiespējamais, kas tev liksies šodien nav iespējams, būs tavs. Ai, ka tev nestaigāt. Un viņa sāk staigāt, saprot, ja viņai būs ticība milzīga,
Atceries, ka, ja es teicu, tu pateiksi kalnam pacelies no tās vietas uz tām, tas tā notiks, kā viņš teica. Atceries, ja tev būs ticība. Atceries, ko viņš vienmēr saka tiem mācekļiem, jūs man neticības dēļ tas nenotika. Jūs neticības dēļ, pareizi. Kad tur nenotiek kaut kādas ziedināšanas, kad cilvēki netiek atbrīvot no jauniem gariem, viņš teica, jūs masticības dēļ. Pareizi, Aiga, nav tāda? Masticības dēļ, viņš teica. Tici! Un tavs nams un tu tiks izglābti. Tev cilvēki apkārt tiks izglābti, tev bērni tiks izglābti, tev kaimiņi tiks izglābti. Cilvēki viss apkārt tiks izglābti. Mēs runājam par to ticību, kura nevar tāpat atnākt un aiziet. Mums jāizveido tā ticība, kas paliek mūsos, kas paliek, kas tiek veidota un kas paliek. Bet ziniet, ko es jums pateikšu pa pašā sākumā, kamēr es nezinu, kā veidot ticību, ka ticība prasa aizsardzību. Ja tu gribi, lai tev vienmēr būtu ticība, tev viņi ir jāaizsargā tā ticība. Tev vai pašam jāaizsargā tā ticība. Ka ticība vajag aizsargāt. Un ziniet, ko es jums pateikšu? Lai uzcelt ticību, vajag būt gatavam, ziniet, samaksāt cenu. Zināmu cenu. Zināmu cenu. Es agrāk tam negribēju piekrist. Es agrāk, bet ten iepriekšē draudzēs ļoti pretējos mācītājs, kad to stāstīju. Un es ilgi pretējos, kamēr tagad pats sapratu, ka viņam bija taisnība. Vajag samaksāt cenu. Un es pastāstīšu, kas ir iedarbais. Jo Bībele tiek, ticība tiek salīdzināta ar zeltu. Kāpēc viņa tiek salīdzināta ar zeltu? Tāpēc, ka tā ir ļoti svarīga Dieva priekšā. Ticība ir ļoti svarīga. Tas ir kanāls, par ko Dievs darbojas. Ticība. Viņš nevar darboties, ja tev nav ticība. Viņš nevar darboties. Ticībā uz Jēzus tiec taisnots, saprot, ticībā, ne no darbiem pat, no ticības, pareizi cilvēks tiec taisnots. Tu vari darīt vislabākos darbs, ja tev nav ticība, tu netiec pat izglābt, netiec taisnots. Bībele saka, tu netiec, tad taisnots. Un tev jāsamaksā cena. Kāda cena vajadzīga, kā es domāju, lai izaidot ticību? Laiks? Es jums pateikšu padomu, kāda cena vajadzīga. Ir jau vairāk varbūt tas veidi, bet es zinu un tieši ļoti pārliecināts par vienu veidu. Un par ko es arī pats pretojos šam veidam daudz gadus. Jo Sātans nāk un vēlns tev un māna visu laiku. Viņš negrib, lai tev būtu ticība, zini? Viņš grib izjaukt tavu ticību. Viņš visu darīs iespējami, lai tavu ticību nebūtu tev. Lai tu darīsi pareizāk, viņš visu darīs iespējami, viņš tev stāstīs muļķības galvā, lai tavu ticību būtu izjaukt. Viņš negrib, lai cilvēkam ir ticība. Jo viņš zina, ka tev būs ticība, tad tu būs īsti Dieva cilvēks. Un es jums pateikšu, ka iegaumēju, ko es tagad jums saku. Lūkšana, tā ir sēkla. Ticības sēkla ir lūkšana. Un lai tu ticētu, tev jāsēt daudz lūkšanas. Daudz, ziniet? Ka ticība ir atkarīga no lūkšanām. Ziniet? Es pateikšu, tā ir nopietna lieta. Es nenomā. Jo, kad es biju grēcinieks, kad es biju, narkomāns, ja, kad es nebiju glābts, ja, es tev pateikšu, mana mamma ar mani lūdza 15 gadus, es nemanoju, 15 gadus, viņa gāja par naktīm pa ielām, viņa gāja pa ielām, cilvēki pa viņai aizrādīja, teica, ko tu dari, birotstāni, ko tu dari, viņam paliek viens sliktā, ko tu dari. Viņa sāka mani neticē, viņa man daudz ko tā rāja man un visādi teica, un tu dabūs kapu un tā, un visādi tur pārmet man. Un pēc vairākiem gadiem viņa lūdza, tur skaitīts tēvreiz un lūdza un staigāja pa naktiem pa ielām. Un man palika sliktāk. Un pēkšņi man mamma skatās sāka izmainīties, zīko viņa sāka runāt, ka viņam viss būs labi, ka viņš būs glābts. Viņa man nesāk vairs pārmest, bet viņa sāk runāt lietas, kad es jau būšu glābts, kad es nākšu uz draudzi, viņa jau sāk stāstīt visu, kad es būšu ar Dievu, ka man būs viss labi. Viņa sāk cilvēkiem te stāstīt, tad cilvēks, kas tev notiek? Viņam paliek viens litāk, ka tu stāsti, ka viņam būs labi. Viņam tu taču redzi, viņš paliek mīrs? Nē, viņa sāk, viņam būs viss labi. Un zinu, kāpēc es saprotu, kāpēc tā ir? Viņa lūdza. Lūkšanas rezultātā, regulārs pastāvīgs lūkšanas rezultātā radās ticība. Un viņa sāk apliecināt to, ko
ar fiziskām acīm neredz, bet viņa garīgām acīm to redzēja. Viņa redzēja, ka, man, ka es esmu glābts, ka man viss labi. Un tā arī notika beigās. Viņa izmisumā no sākuma lūdzu, viņa bija grūti, viņa tur raudāja lūdzu, viņa cik Dievs palīdz, palīdz. Un beigās es skatās, viņa jau lūdzu ar smaidu, viņa saka, viņam būs viss tāds. Un man arī sliktāk, sliktāk. Tie cilvēki saka, mamma, nu ko tu dari savai mammai, viņa par naktīm iet pa ielām un lūdzu. Bet viņa beigās jau sāk ticēt tādā mērā, ka viņa visiem stāstīja, ne, viņam būs viss labi, viņa vairs pat neraudē. Jā, beigās viņa vairs pat neraudē. Viņa iegāja pie Ilonas ar smaidu gan izvērtēt un lūdzu, viņam būs viss labi, viņa slāk teica, viņam būs viss labi. Un sāk apliecināt. Un es beidzot tiešām tik izglābts. Un es redzu Bībelē to piemēru par Ābramu. Zini, Ābramam bija 100 gadu, jūs zināt to rakstīt. Un Sārai bija 90 gadi, ja? Viņiem bija skaidrs mērķis. Kāds viņam bija mērķis? Viņiem vajadzēja dēls. Viņi gribēja savu dēlu, pareizi. Un iedomājieties, viņi lūdza 20 gadus. Ja 20 gadus. Un Dievs dāvāja viņiem šo apsolījumu. Un viņi saņēma šo nepieciešamo pārliecību un dabūja to dēlu, saproti. Un viņi, un Dievs tūlīt pat izmainīja viņu vārdus, saproti. Ka viņi lūdza, lūdza, atcerieties, ka viņiem pat vārds izmainīja Dievs. Ābrāms kļuva par Ābrahamu, pareizi. Tas bija daudz, tas nozīmē, Ābrahams nozīmē, ka viņš daudzu tautu tēvs, tā laikam, ja? Jā, tēvs daudzām tautām. Daudz tautu tēvs, jā, jā. No viņa celsies daudz jā, tautas, jā, jā, jā. Tā tālāk. To viņš sāk apliecināt, un, kad viņš saņēma ticību, viņam no sākuma bija tāds šaus, bišķiņ no sākuma. Ārprams pat protestēja, viņš teica, cilvēks smiesies par mani, viņš teica. Mums nav mājās bērni, bet tu gribi man dot tādu vārdu, zini tādu vārdu, un nosaukt mani par daudz tautu tēvu un Sāreju par daudz tautu māti un ķēniņieni. Un viss cilvēks smiesies, viņš no sākuma teica. Un viņš domās, ka viņi prātā sajukuši. A, zini, ko Dievs viņam teica? Ja tu vēlies ar mani sadarboties, Dievs teica Ābramam, tev tas jādara, kā es tev teikšu. Tici un dari. Un sauc nēsošo par esošo. Un zini, kas bija? Un Ābrams sāka saukt Sāraju par Sāru, un Sāraja sāca saukt Ābramu par Ābrahamu. Viņi sāk apliecināt un jau saukt, viņi sāk ticēt. Un viņi sāk apliecināt un saukt. Cilvēki jau tur, nu, domāju, ka viņi prātā sajūguši. Cik viņiem gadi? Viņi tik saka, viens otru sauc, viens saka, ka būs daudz bērnu tēvs, viņš saka, ka viņi būs daudz bērnu māti, zini, princese, daudz bērnu māti, nav vairs Sāre, bet būs Sāre, un tas ir, kā vairs nebūs Ābrams, bet būs Ābrahams, viņi saka savu jaunos vārdos, un apkārt tie cilvēki, viņi pat kritizēja, saprat, kritizēja, viņi domāja, ka viņi prātās sajukuši, 90 gados, kā tas ir iespējams, bet tam pat 100 gadi, viņiem 90, viņiem 100. Un bet Ābrams, ne tas Ābrahams un Sāra nostājās pretī apkārtējo cilvēku kritikai un dzīvoja tajā ielijā un patstāvīgi viens otru nosauca, viens nosauca par tēvu daudzām tautām, otrs un tas Ābrahams viņa par māti daudzām ciltīm un ķēniņiem. Un tiešām, kas notika? Tiešām, viņi dabūja to dēlu. Viņiem piedzina dēls Īzaks. Kurš nozīmē, zini, kas nozīmē vārds Īzaks, tas ir smaids, smaids, smaidīt, Īzaks ir smaids, Īzaks ir smaids, Dievs izdarīt, viņš iepriecināja viss, pārsteidz viss, viņi vienkārši, redziet, ko nozīmē tic, patstāvīgi lūkšana, radās ticība, un ticībā Dievs deva, tātad man mamma apskaits lūdzu 15 gadus, un ticībā es tiku izglābts, viņai radās ticība, un arī Ābrams lūdz 20 gadus un arī dabūja, tikai no cita vajadzība, Dievs atbildi uz cita vajadzība. Tātad, lai mums notiktu šīs lietas, mums vajadzīja pārliecība, un to mēs varam izveidot caur lūkšanām, caur pastāvīgām lūkšanām.
Es nedomāju, ka šodien jālūdz ar 20 gadu būs un 15. Tas ir tikai tā piemēra, bet es domāju, ka Dievs ātrāk atbildēs. Protams, ātrāk atbildēs. Es domāju... Pēdējie laiki tagad būs krīt ātrāk. Tagad viss ātrāk. Tagad nav tik daudz laika. Nav tik laika. Tagad es tev teikšu ātrāk. Varbūt tas reizēm varbūt jāpalūdz nedēļa būs un jau tev atbildēs Dievs uz tā lūkšanu. Varbūt tas divi nedēļa, varbūt mēnesis. Nu, es teikšu, 3 mēneši taču pietiks jau tev uz kādu lietu un viņš Dievs atbildēs. Es domāju, ja tu par konkrētu lietu vienu stundu katru dienu lūksies, tad es domāju, pēc 2 nedēļām tā nepieciešamā lieta tev būs. Es tev pateikšu, tev būs. Es tam ticu. Ja tu katru dienu pa vienu lietu, tā, stundu pa vienu lietu, lūdzu, pa vienu lietu, es domāju, pēc 2 nedēļām tev tas būs. Jo tad, kad tu lūdzies, tev sāk veidoties ticība, ziniet? Jūs sapratiet, kad cilvēks lūdzas, viņam veidojas ticība. Ticība. Bet ja cilvēks neaizsargā ticību, tad, un nesamaksā cenu, tad pienāks diena un sātans, zini, vai nozakt tavu ticību. Zini? Vai nozakt tavu lūkšanu un tavu ticību. Zini, ka sātans viss dar iespējami, lai tu nelūkt. Man tā izdarīja sātans. Un man runāja tāds muļķības, es jums negribu pat atkārtot. Es jūs visu to zinat, man sātans apmāni. Par tām lūkšanām. Iepriekšējā draudzē, kuras bija man mācītājs, teica, lūdz katru dienu Dievu. Es teicu, kur te tā vajag, nu tas, nu, priekš kam tas tā vajadzīgs, es viņam runāju pretī, un es vispār runāju visu kaut pretī. Un man, īstenībā, man ticība ir vāja, un nekas nenotika dzīvē, un es nesapratu, kāpēc. Neklausi, es gribu ieņemt sev galvā, ne? Es viņam runāju pretī, un es teicu, nē, nevajag nekādu lūkšanu, ko tu tas tas? Viņš teica, jālūdz katru dienu, mums bija 2 stundas, jālūdz Dievs katru. Nē, tas nav tā, kur tu nevajag, man es kad gribu, tad lūdzu, un arī nekā dzīvē. Un vēlns visu laiku, tas ir vēlns, kas man mānī visu laiku. Tagad es saprotu. Jo sātens grib iznīcināt tavu ticību, saprot? Bērns nāk, viņš grib iznīcināt. Viņām negribas, ka tu lūdz. Viņš grib iznīcināt tavu ticību. Viņš negrib, lai tu kļūst ticīgs. Un es saprotu, ka ticība rodas veidojas no stabilitātes, no pastāvības. No stabilitātes un pastāvības. Es domāju, mums tas katram ieraksts savā galvā, vai ir apraksts uz lapiņu, ka ticība veidojas no stabilitātes un pastāvības. Ticība nevar uzcelt ar pārtraukumiem un izrāvieniem. Vajadzīga stabilitāte. Ja tu domā, ka tu vienu dienu palūksi un pēc nedēļas atkal lūksi, tas ir meli. Nekas tev nesanāk. Tā lūkšana būs viss, kas tev var iemest to lūkšanu. Un zinu, ko es vēl pateikšu? Ka lūkšana un ka ticība veidojas, no pastāvības. Ka mēs pastāvīgi lūdzam Dievu. Katru dienu. Nevienu dienu neizlaižot. Ja domājies, papraudēt, nevienu dienu neizlaižot. Un tad tev veidosies liela ticība. Neizlaid nevienu dienu. Un tu redzēsi, ka notiks tāda brīnuma. Mirušie cels visu augšu. Aklie redzēs, kur liet dzirdēs. Savu tevi Dievs tā darbosies. Ne jau viņš tikai darbosies ar Beni Hinu un ar Muntjanu. Viņš ar tevi var darboties. Ar mani, viņš ar katru kristieti var darboties. Domā, zini, kāpēc viņiem ir tāda noteikti ar viņiem tāda brīnuma, ar Beni Hinu, ar Muntjanu. Jūs zināt? Es paklausījos. Viņš, cik gadus, Muntjans teica, 8 stundas katru dienu lūdzu Dievu. 8 stundas. Un tu brīnies, ka viņam tur no indulīda ratiņiem cilvēki cēdās kaut kā pareizāji. Viņš 8 stundas katru dienu, nevienu dienu neizlaižot lūdzu Dievu. Ko tad tu domā? Kur viņam? Jongi Čo, tas, kur lielākā draudz pasaulē, miljonas draudz slodzīgi, viņš katru dienu lūdz Dievu. Viņam lūkšanas kalns, pretēk tur ir. Viņš lūdz. Tāpēc jau viņam viss tas ir pastāvīgi lūdz. Viņš nevienu dienu neizlaiž. Benis Hinn, zin, ko teica? Es dzirdēju, ja tu 3 mēneši no vietas, katru dienu lūks par kādu lietu, noteikti Dievs to lietu izdos. To pats Benny Hinn teica, tas nav tā patās, viņš to nepateica. Viņš nepateica tā, lai kaut ko tur paņergātos. Viņš to zina, viņš to pārliecība teica, jo viņš to ir piedzīvojis. Aika, 3 mēneši no vietas, un tu redzēsi, aika būs augšā no ratiņiem. Tu redzēsi, ja jūs, tas man ir Dievs liet atklāja tagad to. Un es jau pretojies, nu, sātans, nu, maiti tāds. Nekas, vismaz tagad es to zinu, ka tā tas ir.
jo man Dievs to uzrunāja. Un es ticu, ka mums radīs šī ticība. Un kaut un mūsu dzīvē Dievs pagodināsies, pagodināsies. Jo Filipiešiem 4.19 ir rakstīts, mans Dievs, tur rakstīts, apmienās katru jūsu vajadzību pēc savas godības pilnās bagātības Jēzu Kristu. Viņš apmienās katru tavu vajadzību, katru. Dievs atbildēs, viss apmienās. Viņš to ir apsolījis, zini? Viņš ir atbildīgs par to, ko viņš Bībelē apsolīja. Neatcerieties Bībelē tāda rakstvieta, jums nav tāpēc, ka jūs nelūdzat Dievu. Ir tāda rakstvieta? Raimond, ir tāda? Jums nav, ka tāpēc, ka jūs nelūdzat. Lūdz, un tev būs tavs nams, un viss tiks izglābt. Apkārt, ja cilvēki viss tiks izglābt. Tu brīnīsies tavā mājas retāpā, viss cilvēki nāks un draudz. Tu brīnīsies, lūdz par viņu dienas. Tu brīnīsies, viņi tev spiedīs roku un teiks, esi, ja mēs tev iesu līdz un draudz. Un ja tev, piemēram, es arī domāju, ja tev, piemēram, vajadzīgs finanses, un daudziem cilvēkiem, piemēram, vajadzīgs finanses, es tev pateikšu, Dievs tev dos gudrību, kā tu tās finanses var nopelnīt. Ja tu viņu lūksi, katru dienu, Dievs tev dos gudrību. Protams, ne jau viņš vienmēr no debesīm metīs tās finanses. Viņš tev liks strādāt, viņš tev iedos gudrību, kā tu viņus var nopelnīt. Viņš tev parādīs to ceļu, kā tu var nopelnīt. Pareizi, viņš tev... Viņš tev pateiks, kādu biznesu var uzsākt, ja tu gribēsi biznesu. Ja tu gribēsi satādāk nopelnīt, viņš tev pateiks, kādas iespējas tev Dievs parādīs. Un viņš tev veidos ticību. Ticību. Bet nevajag viņu sabojāt. Nevajag sabojāt. Bet vajag, es tev pateiks, iet līdz galam. Ja tu iesāc. Pat šodien tu iesāk un ej līdz galam. Nevajag sabojāt. Ja tu pārstās, vēlns būs klāt un izjauks viss. Es tev pateikšu, es ar ritēm braucu, nu tagad katru rītu, nu jau būs cik gadu, vairāk gadu? Divu gadu. Katru dienu braucu ar ritēmi, un es tev, jūs iedomājies, divu gadu, nevienu dienu neesmu izlaidis. Nevienu. Lietus, līs, sniegs, putenis. Un zin, ko es mācu sev pastāvību. Man vienalga nāk miegs vai nenāk. Man vienalga, cik ir grūti, cik smagi. Es vienkārši ņemu to ritēmi no rīta. Es tev mācu pastāvību. Vēl kā ārā, lietus, līst, suns negrib, ja suns man spēja līdzi, tikai brauc pēc pieni. Lietus, līst, sniegs ziemā, augsts 30 grādi salies, nevar pa sniegu, ripteni, mreņos, man tāds biezāks arī iepstāds, arī pabraukt. Tur slidens, bet zinu, vēl nokaisīts. Es braucu, divreiz var nokrit, vienas, zinu, slidens, tāds vietas slid, zinu, bet, no, aiz. Un brauc vienalga, brauc, katru dienu, nevienu dienu nav izlaidz, aiz zinu. Vienalga. Man nāk miegs, zinu, vēlnu saka, pagulu vēl vienu stundi. Brauc, es četros braucu, brauc piecos. Es, un pagulu, es baigu apguļos, tā, nu varētu vienu stundi vēl pagulēt. Var jau piektos, piecos atbraukt, nav jau tik trak. Baigies guļ, guļ, svētais gars saka, ko tu dari? Tu klausi tam vēlnam, viņš grib, lai tu nebrauc, lai tu pazaudē savu visu to ticību uz to. Viņš saka, tu klausi viņam, vai tu klausi man, ceries un brauc. Un es, ejam brauc. Es vēl biju basketbols, tur baigi svaigā spēle, man patīk ļoti basketbols. NBA fināls tur spēle bija, un es atbraucu ar iteni, un tieši tā spēle iet. Un vēlams saka, paskaties to spēli, nelūdz, paskaties spēli, zin. Es saku vēlams, es neklausīšu tev, es lūkšu Dievu, tu man esi pirmā vietā. Man tā spēle, es varēšu video noskatīties, es varēšu pēc tam uzzināt rezultātu, bet tu man esi svarīgāks. Es eju pie tevi, un pagadīju laiku ar Dievu, un ziniet, Dievu godību nonāca Dievu slātenī brīdī. Protams, es to spēli neredzēju, bet es video noskatījos. Un pēc tam, nu, noskatījos nu, atkārtojumu. Bet, nu, es izdarīju to, ko Dievs grib, un prieks pašam. Bet tas tik nesen tā notika, un es ticu, ka tas ļoti izmainīs. Izmainīs mani un katru no mums vienu. Jo es ticu, ka mums vajag šī lūkšana. Un vajag, un šī lūkšana, viņi zin, ko tev dod, kad tu lūdz? Arī mīlestība pret cilvēkiem tev lūdz, līdzjūtība pret cilvēkiem lūdz. Viņi ceļ tavu ticību un saprot, ja tu varbūt tagad skaties uz to cilvēku, kas sēž individuāli ratiņos, ja? Tev varbūt nav pret viņu līdzjūtību, tev tas ar viņas netek, ka tu lūksi, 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 un Dievs tev dos tādu līdzjūtību, ka tu uz viņu paskatīsies un tev asars tecēs, un tu gribēsi viņu, lai viņš tiek dziedināts. Tu ierausies uz ceļu cilvēku, kas iet ar štociņu, un viņam būs grūti. Un tev par viņu iežēlosies tās sirds, ka tu gribēsi viņam palīdzēt, tu gribēsi viņu aptiet, tu gribēsi viņu apvīdēt, tu vai viņu iesklāt aizlūks par viņu, lai Dievs viņu sveitī, lai Dievs viņu pasarga.
tev būs ticība, tu esi klāts ar to cilvēku. Kad tev nav ticība, tu jau nevar pieiet to cilvēku, tev nav pareizi. Bet tu esi viņam klāt, kad tev nav ticība. Tu jau esi klāt, ka tev būs ticība pareizi, ka tev būs ticība celt, tad, kad tev būs ticība, tad tev radīsies arī žēlastība, mīlestība par to cilvēku. Tas ir viss no pastāvīgām lūkšanām. Un noteikti Dievs tās dos ticību, noteikti. Un es ticu, ka viss šis izskaistās sklerozes gars, kas ir aiga, gars izies no viņas ārā, Jēzus Kristus vārdā. Es ticu, ka viņš izies, un vēža slimnieki, kas būs tiks dziedināti, ka tev būs milzīga ticība. Jo ticībā viss lietas ir iespējams, ticībā, kā Bībala saka. Slimnieki sāks dziedināties. Mums vajag celt savu ticību, celt. Un es ticu, ja cilvēkam ir maza ticība, tad arī notiek mazi brīnumi viņa dzīvē. Pareizi, nekas nenotiek. Tas ir ļoti nopietni. Un viss sākas ar lūkšanu. Bet pats briesmīgākais ir pats trakākais vienmēr mūžīgi, kad bērns grib viss izjaukt. Jums jāatceras, ka bērns ir kārdinātais, un viņš grib izdarīt. Un viņš ko tev teiks. Tu, piemēram, es apņēmies šodien lūgu Dievu katru dienu, ja? Es dzīvo tev vēlns, es reiz tev pateicu. Vēlns tev nāks klāt. Pēc kādu laiku, varbūt jau nākošā dienā, teiks, tas nekas, ka tu vienu dienu nepalūksies. Tas nekas. Šodien izlaidu. Rītdien palūksies. Un zini, kas būs? Pienāks rītdien, un tu atkal viņš teiks. Nē, šodien ne. Tad, kas vakar tu nepalīdz, vai te kaut kas mainījās? Nekas jau slikts nebija. Tu jau iekšē neko nejūtas neko slikts, nekāds izmaini. Šit nepalūks šodien arī. Viss būs kārtībā. Paguli, kā nabadzība atnāks, kā priņots lopītājs, atceries, paguli, pasčiči. Jā, Dieva vēlns vēl tev visu apmānīs, bet tev jāsaka, nē, vēlns, stāv plus, stāv pie ratiem, es lūkšu katru dienu, un nevienu dienu neizlaidīšu, un es neapstāšos, un nekad neapstāšos, saku, saka viņam skaidrs, 100% es nekad neapstāšu. Lūkšu katru dienu, vienalga, nāks miegs, nenāks apstākļi, būs tādi vai šitādi, es būšu ciemos kaut kur vai nebūšu ciemos, iešu ārā lūkties, tur mežā lūkties, vienalga katru dienu lūkšu. Un es ticu, kad mainīsies viss, tikai nekad nevajag apstāties, nekad, es jums reiz pat, nekad nevajag, nevienu dienu nevajag, tik, ko tu izlaidīsi vienu dienu cauri. Es esmu pats no simts, un es esmu to ritiņbraukšanas, tik, ko tu izlaidīsi vienu dienu, tad ir viss. Es to zinu, un es to man tā ir, un es zinu, ka tikko tu vienu dienu nepalūksies viss gatavs. Iedomājies, tu pusgadu būs lūdzis, ja, pa kādu lietu, pusgadu, katru dienu būs lūdzis, un vienu dienu tu nepalūksi, zini, tu to lūkšanu arī mēs miskastu. Kanalizācijas trubā var nolaist, tur nekas nebūs no to lūdzis. Tā lūkšana var aizmirst, tas viss, ko tu lūdzis, tas būs caurāja. Vienu dienu izlaidīs. Tu lūks, piemēram, par kaut kādu lietu, ja? Lūks. Dievs jau tev gribēja dot šodien jau to, a tu, šodien nepalūdz, šodien kaut kādu. Un viss, tu to lūkši izmēt ārā. Viss tā ticība būs sadragāta. Un viss, un nē, un Dievs nedos tev to. Zini, ka daudz tādu gadījumi, ļoti daudz, jo vēlns visai grib izjaukt ticību. Ja tu pametīsi. Tā to var nolaist nisenē visu to savu lūkšanu. Un ne tāpēc es šodien dodu jums atslēgu, es saku, lai celtu ticību, lai celtu. Jo es ticu, ja tu lūksies katru dienu, ja tu lūksies katru dienu, Dievs tavā dzīvē izpaudīsies ar savu godību. Dievu godību nonāks tavā dzīvē. Un Dievs 100% tavā dzīvē pagodināsies. Es tev saku, Dievs 100% tavā dzīvē. Un tavu ticību tiks veidot, un tev būs tik liela ticība. Tu domās, es nevaru. Cilvēki brīnīs, kur tev tā ticība. Zini, kā cits saka, man nav ticība. Ar to es padomāju, kāpēc viņam nav ticība. Uzprats, vai viņš lūdz katru dienu Dievu. Es biju iepriekšējā draudzē, nu, par to mācītē, kas man teica par to lūkšanu, ko es neklausīju. Viņš man teica tā. Viņš satiek mācītājs, jā, viņš aizdrauc pie mums kādu konferenci, viņš satiek mācītājs, viņš vienmēr pie mācītājiem, viņš uzdod vienu jautājumu. Atceries, vai viņš teica, cik jūs pavadat laiku ar Dievu? Cik regulāri jums ir lūkšanas, cik jums ir pastāvīgs lūkšanas? Ja tas mācītājs saka, nu, ka viņam nav tāda regulāra pastāvīga, viņš viņam ko viņš teica, es ar viņu pat nerunāju. Vai ne?
Jo viņš tam obligāti runās kaut kādas muļķības. Ja cilvēkam nav pastāvīgi klupšanas, viņš runās ne to, ko vajag. Viņš nedzirdēs no Dieva. Sakot, svētais gars savu viņu nerunās. Dzirdēs tas no Dieva, kas pastāvīgi lūgst. To lietos Dievs, kas pastāvīgi lūgst Dievam. Tas runās Dieva balss, kas pastāvīgi lūgst. Tā ir realitāte. Man tas iepriekšēs, man iepriekšēs mācītēs šito māci, un viņš teica, Andri, viņas ievērmēja, ka es gāju ārā no Dievkalpā, viņa teica, Andri, tu lūdzu katru dienu Dievu. Es baigu, jā, lūdzu, es baigu tā pameloju, lūdzu, es baigu. Es aizgājos, man jau nekas gribējās jau pateikt, ka lūdzu, jo viņam vienmēr prasē, tu lūdzu katru dienu. Es saku, jā, lūdzu. Viņam tas ieņemam, viņam gribēja labu mani. Es jau tikai tā pamēloju, jā, lūdzu. Es jau būtu divreiz tur palūdzu vai kādu vispār nelūdzu. Jā, pats galvenais, ko es gribēju jums šodien pateikt, ka jums jāsāk šī lūkšanas dzīve. Un katru dienu jānoliek ir laiks, saprot, lūkšanai. Un ar spēku, ja atceņšas Dievs pielūdzu, ar spēku, nu, rītīgi Dievs jālūdz, rītīgi. Un tas tev, es gribēju pateikt, tas tev cels lielu ticību, tas tev vairos ticību. Pats svarīga, kas tev būs ticība. Un tu kļūsi par citu cilvēku, saprot. Un tu pavēlēsi apstākļiem, pavēlēsi dēmoniem, pavēlēsi ļauniem gariem, un tie no tā cilvēki tie izies no viņa ārā vienkārši, viņa izies. Un tavā dzīvē atnāks Dieva svētība. Tavā dzīvē atnāks. Un svētība, es saprastu, var saņemt no Dieva tikai caur ticību, saprot? Dievs tev var svētīt tikai caur ticību, tikai caur ticību. Jo Dieva dāvana ir ticība, zini? Ticība ir Dieva dāvana. Un ja tev ir maz, ticība, tad tev būs maz svētības. Ja tev būs liela ticība, tev būs liela svētība dzīvē. Par ko mēs runām? Liela svētība. Daudz svētības tev būs. Jo ticīgiem, kā Bībla saka, visas lietas ir iespējamas. Nav tā Bībla raksta, ticīgiem visas lietas ir iespējamas. Un viss, kas ir neiespējams, tavā dzīvē kļūst par iespējamu, saproti. Un tu sāks runāt pavisam kaut ko citu. Agrāk tu varbūt teiksi, lai es nevarēju to, nevarēju šitā, man nekas tur... A tu teiksi, man viss sanāk, man viss izdos. Tu runāsi citādāk pavisam. Tu sāks apliecināt to, kas nav, bet ir kā tas jau būtu. Jo ticība ir pārliecība, kas par neredzamām lietām. Nu, par to, kas nav, ir kā tas jau būtu. Un tu runāsi. Un tev būs nauda un veselība un svētība. Un es ticu, arī baznīca izaugs un cilvēki nāks. Un, jo viss labākais... kas ir, tas pieder Dievam, saprot? Un Dievs grib tev dot vislabāko. Jo kāpēc? Tāpēc, ka tam, kam būs ticība, tam arī būs vislabākās tās lietas. Tas mums jāzina, jo ticība ir vajadzība, vajadzība. Un es nobeigumā gribēju, vai jums ko pateikt? Svarīga lieta, es tā sapratu. Lai tu lūgtos arī katru dienu, tev vajadzīgs lūkšanas plāns. Saprat, ja tev nebūs plāns lūkšanas, tu vienkārši nezinās, ko lūk katru dienu. Tu lūks kaut, nu, vienkārši kaut kādu nesakarīgas tev lūkšanas tev būs. Vajag uzrakstīt lūkšanas plāns. Mēs Raigas uzrakstījām ritīgu plānu, lūkšanas plānu. Protams, pirmā daļā, ko es daru, kā es padarīšos, kā es daru. Pirmā daļā, kad es lūdzos, es vienkārši, pirmo lūkšanas daļu, es vienkārši slavēju Dievu un pateicos viņam. Slavēju un pateicos. Es pat nelūdzu neko. Es vienkārši Dievu slavēju, ka viņš ir, kad viņš man tur izmanīs un pateicos un slavēju un pateicos par visu, ko viņš man ir Devis un ko viņš vēl dos. Slavēju un pateicos. Un pēc tam, otrā daļā, es izņēmu to plānu, visu pa punktiem, kas mēs... Un tā, ne jau tur nolasu tā to plānu. Vienkārši iemet acis, lai zinātu, par ko lūgt, par punktiem. Tātad par to lietu lūkšu, piemēram, es lūdzu, lai katram draudzē, pirmais punkts, katram cilvēkam draudzē būtu pastāvīgs laiks, regulārs pastāvīgs laiks ar Dievu. Lai man būtu regulārs pastāvīgs laiks ar Dievu. Un katram ikvienam, lai būtu pirmais punkts, piemēram. Otrais punkts, piemēram, lai katrs draudz cilvēks būtu evaņģēlists, piemēram. Lai viņi būtu mērķis glābt cilvēks. Nu, atkal lūdzu par to, ka tādā, ka lūdzu, ka tā. Un tad beigās lūdzu arī par pazudušiem, piemēram, par tiem cilvēkiem neglābtiem. Tie, kas vēl nav pie Dieva, tie nāk pie Dieva. Nu, sarakst tāds sarakst, ka mums ir 10 punkti, jā. Mēs lūdzu par finansālu labklāju, par ģimenēm tur var lūdzu, par... Nu, par kas tev ir, katrs jau ilgrīt savu plānu. Ja? Un baigi forši lūdzu. Ai tev nebūs plāns, tev nebūs tādi forši lūdzu. Tev vajag visforšāk, kad uzrakstīt plānu. Es to agrāk dzirdēju no Jongi Čo, to mācītāju, to Korejas mācītāju, ka viņš to ieteica, un es dzirdēju arī no
Tad iepriekš ar draudzi mācītājs mums to ieteica, mēs Raigu neklausījām un tā nedarījām, un tagad es sapratu, ka viņš pareizi runāja, ka tā ir tomēr ir jādara. Jo es iesāku lūkšanu bez plāna vienu dienu, te arī sāku iesāku, nebija īsti ko lūkt to ilgāk laiku, un zin, ka nav jau vienkārši, tur vienkārši runā vienu un to pašu, un tāds iznāk tāds, nu, bez saturtā lūkšana, bet kad ir plāns, tā ir kaut kā pošāk. Tā ir, tas ir mans ieteikums, protams, katrs var darīt, kā viņš vēlas, un es, tas jau no, es tik pasaku, kā es daru, un es tā domāju, bet pats svarīgākais, lai mums tikt veidot ticim un celu ticim, mums ir jālūdz katru dienu, katru dienu. Ne tev, tu teici, jā, protams, ja tu ļoti saslimst, tad tu varbūt tur nevarēsi, nu tur ļoti, nu, dedzīgi un karsti, tad tā iet un skriet, un lūk, tu varbūt gulēsi uz gultu un ar teikt, ar bezvārdu nopūtām, varbūt tas tu tur pateiks ar domās, tur parunās ar Dievu, nu tu pateiks ar Dievu un viņam kaut ko, nu, bet lūkšana nav viņa būs. Jo ne jau vienmēr lūkšana skaļa bazūrēšana un bļaustīšanās, lūkšana ir arī klusībā, kad aizie mežā domās, kad domā par Dievu, pārdomā, sarunājies savās. Reiziem par domās tu var sarunāties ar Dievu, zini? Nav jau vienmēr ir skaļā balsī, ja? Nu, protams, labi arī, kad tu apliecini ar muti, zini, kā bīvo sev, bet arī var arī savādāk. Jo svētais gars darbojas īstenībā caur mūsu domām, caur mūsu domu kanālu, caur mūsu prātu, mūsu darbojas, viņam jau vajadzīgs mūsu prāts, viņam jau vajadzīgs mūsu domāšana, lai mēs arī domātu, ko mēs tur par viņu un sapņot un runāt ar viņu. Bet viņš ir reāls dzīves, svētais gars ir šeit, uz zemes, viņš ir persona, viņš visu zin, viņš uzklaus un atbild. Bet, un ceļ mums ticība. Galvenais, ka viņam ir vajadzīga mūsu ticība. Lai viņš varētu ar mums darboties. Tas bija tas, ko es šodien gribēju pateikt. Tas ir mans ieteikums. Jūs jau, protams, to varat nedarīt, bet es no savas pieredzes zinu, ka bez lūkšanām nebūs ticība liela un nebūs arī izaugsme. Un var arī no Dieva aiziet, ja pārstās lūkt. Jo vēlns negrib, ka mēs lūdzam. Zin? Viņam ir mērķis izjaukt mūsu lūkšanas, izpostīt. Bet Dievs grib, lai mēs lūdzamies. Katru dienu. Slava Dievam. Pateicu, vai mēs Dievam. Nodrīk kaut kas? Jā.